Re! Viss ēters ir te! Baltkrievijas režīma pagājušo vasaru organizētā nelegālās migrācijas plūsma pāri Baltkrievijas un Latvijas robežai un ar to saistītais informatīvais fons sāsina pret imigrantu noskaņojumu Latvijas sabiedrībā. To apliecina Latvijas Universitātes filozofijas un socioloģijas institūta veiktā pētījuma dati. Pētījumā tika salīdzinātas Latvijas sabiedrības domas par nelegālo imigrāciju pirms un pēc Baltkrievijas migrācijas krīzes. 2021. Gada decembrī salīdzinājumā ar tā paša gada jūniju populārāk kļuvusi gan nevienlīdzīga attieksme pret imigrantiem, gan stereotipi par viņiem. Un plašāk Iļas Kozina sižetā. Latvijas Universitātes filozofijas un socioloģijas institūta pētījumā noskaidrots, ka 2021. Gada decembrī salīdzinājumā ar tā gada jūniju gandrīz dubultojies to iedzīvotāju skaits, kuri nepiekrīt, ka imigrantiem jābūt tādām pašām tiesībām uz labklājību kā Latvijas iedzīvotājiem. Turklāt daudz nozīmīgāka kļuvusi partiju attieksme pret imigrāciju, domājot par Saeimas vēlēšanām. Pastiprinājušies arī stereotipi par imigrantiem. Mēs nemanām par kaut kādiem 25% vai ka visa sabiedrība sāk uztvert migrantus kā tādus, kas palielina noziedzību un terorismu riskus. Saskaņā ar pētījuma rezultātiem Latvijas sabiedrībā kopumā ir vērojama piesardzīga attieksme pret imigrāciju un imigrantiem. Vienlaikus nav vienprātības par to, ko ar viņiem iesākt. Konsens, ko darīt ar šiem imigrantiem? Noraidīt, uzņemt. Tur mēs redzam, ka nav tāds spēcīgs konsens sabiedrībā. Un faktiski lielā mērā reģionālās un starpaaudžu atšķirības ļauj izskaidrot šīta konsensa neesamību. Jo šie divi faktori acīm redzami kaut kādā veidā sadala to sabiedrisko domu, un nedot tādu vienu spēcīgu kopsaucēju. Visnoraidošākā attieksme pret imigrantu iespējamo uzņemšanu ir Latgalē. Kopumā 52% reģiona iedzīvotāji izteikušies, ka negrib uzņemt nevienu imigrantu. Kaprāns to skaidroja reģionu tuvumu vietai, kur risinās krīze – Latvijas-Baltkrievijas robežai. Sabiedrībā valdošais noskaņojums pret imigrantiem izskaidro arī valdības stratēģiju krīzes risināšanā. Ir redzama noskaņa vēlme būt nodrošināties, būt aizsargātiem un ir atbilde no valsts vadības puses. Vismaz daļai šo cilvēku varētu būt nopietnas vajadzības vai nopietnas pretenzijas varētu būt uz patvērumu daļai, pat ir mazai daļai. Šo cilvēks nevar visus vienādot, devēt viennozīmīgi par noziedzniekiem, jo nelikumīga robeža šķērsošana neaptur tiesības uz patvērumu. Migrācijas krīze ir vairojusi arī Latvijas iedzīvotāju atbalstu robežas stiprināšanai. Kopumā 61% aptaujāto pozitīvi izteicās par žoga izbūvi uz Latvijas-Baltkrievijas robežas. Ilja Kozins, Latvijas televīzija.